Diena pēc ilgtspējas rubrika ir kādu laiku jau gaisā, vairākus gadus faktiski, un es sāku domāt, vai nebeidzas tematu par ko runāt. Kas šajā sarunā ar Jānu būs tāds, kas pievērsīs mūsu klausītāju uzmanību? Redz, mēs ļoti daudz runājam par tādām ēteriskām lietām, bet šajā sarunā ar Jānu mēs runāsim par ļoti konkrētām lietām, par datiem, datu nozīmi, gan lai saprastu, ko mēs darām, lai saprastu, ko mēs varam darīt labāk, un lai saprastu, kā caur ilgtspēju mēs varam veicināt uzņēmumu pelnītspēju. Pelnītspēja, tas skan labi. Skatāmies epizodi. Jā, tev ir tiešām interesanta izglītība, interesanta karjera, un šobrīd tu esi nonākusi līdz ilgtspējas vēstnesei un Mitigate vadītājai. Tieši tā. Pastāsti, kā tu nonāci tieši līdz ilgtspējai, jo spriežot pēc tavas izglītības, tas sākotnēji noteikti negāja ilgtspējas virzienā. Patiesībā par ilgtspēju domāju sen, ka gribās būt daļai no šīs kustības, bet nevarēja atrast īsto vietu. Būdami IT nozarē, likās, ka glābt zivis ir labi, bet vai tas ir tas, ar ko vai ietaupīt uz enerģiju? Mēs nevaram strādāt bez enerģijas, mūsu kompjuteri nelādējās. Un nebija tā dziļā izpratne, kādu patieso pienesumu mēs varam pienest. Un, tagad ir jaunā korporatīvā ziņošanas direktīva, kas ir pieņemta šī gada 5. janvārī. Un tas pagājušā gadā mēs sapratām, ka būs tā direktīva, kur visiem būs jāziņo savi ilgtspējas dati. Kad sadzirdam vārdus dati, IT uzreiz ir, šī ir mūsu lieta, kur mēs varētu dot savu artavu. Tad izveidojām sistēmu, kā veidot jaunās atskaites, kas būs nepieciešams no nākamā gada. Un šis ir veids, kā mēs iesaistījāmies un ar domu, ka saprast, ko tad mēs varam izdarīt, lai palīdzētu uzņēmumiem pašiem savākt datus un izmantot jēdzīgi. Jo šobrīd tā ir tāda zaļmaldināšana un PR un mārketings. Vismaz tāds bija man iespējas pirms tam. Un tagad, kad tev būs salīdzināmi dati, uzņēmumi saprot, cik tad viņi patērē, kādas ir emisijas, jo lielākai daļai uzņēmumu nav nejausmas. Arī mums nebija. Man bija tas gods piedalīties Mitigate zīmola prezentācijā. Man liekas, ka jūsu uzņēmums pat savā ziņā caur savu nosaukumu pauž šo savu misiju. Vai tu vari detalizētāk pastāstīt, kas ir šī datu zinātne, kas slēpjas aiz ilgtspējas un kā viņi var palīdzēt, teiksim, vidējam, varbūt vai lielam vai mazākam uzņēmumam Latvijā? Es atkal teikšu vairāk tādus no mūsu prizmas, kā tas ir no IT uzņēmuma prizmas. Mēs redzam, ka Mitigate ir risku pārvaldība, no angļu valodas tulkojuma. Mēs redzam sevi kā tādus risku pārvaldītājus, jo ar ilgtspēju ir jāpelna, jo uzņēmuma galvenais mērķis ir pelnīt. Tas nav sociālā darbība, tas ir darot labus darbus, bet turpināt vairot peļņu uzņēmumu attiecīgi. Piemēram, sociālā jomā mēs iesaistamies tādā projektā kā Startits, kur mums nav darbinieku. Tā ir milzīga problēma atrast darbiniekus. Bet no kurienes ir jāsāk ar izglītību. Un mēs izglītojam skolotājus, jo tie visvairāk izglītos skolēnus. Attiecīgi kopā ar citiem uzņēmumiem veidojot platformu, kur mēs palīdzam skolotājiem izglītot skolēnus. Un šis ir veids, kā mēs patiesībā pārvaldam savus riskus, uzlabojam arī savu sociālo ESG atskaiti un teorētiski iegūstam arī nākotnē darbinieks, kas vairāk izvēlēsies STEM jomas. Un šis ir veids, kā mēs gribētu caur datiem skatoties, kas tad ir mūsu lielākās problēmas, un kā sociāli atbildīgi mēs īstenībā varam viņus risināt. Bet ja nav datu, tā kā mēs vienkārši kaut ko darām labdarībai, tā ir labdarība, nevis ilgtspēja. Un tas ir tas, ko mēs gribētu caur datiem parādīt, kad saprotam savas problēmas un tad risinam atbildīgi. Šis man liekas ļoti labs piemērs tajā sociālajā plāksnē, tieši kādi dati būtu jāmeklē. Būtībā kaut kādi bottleneki, kur tev pietrūkst vai trūkst resursi, lai sasniegtu savus mērķus, un kā tu vari to atrisināt caur šo sašaurinājumu atrisināšanu. Ja mēs runājam par šo vides aspektu, man pirmšķietam liekas, ka tieši vides kontekstā ir daudz vairāk datu, kas uzņēmumam būtu jāiegūst, un viņus iespējams ir daudz sarežģītāk iegūt. Tā arī ir, jo mums ir vēl jāiegūst, pēc jaunās regulas mums būs jāiegūst arī savu piegādātāju dati. Tātad mums ir jāizvērtē ne tikai cena, bet arī dati, kuri jūsu piegādātājiem visticamāk nav. Tas ir CO2 emisijas, tas būs pirmais, kas būs jāizvērtē. Attiecīgi tas izraisa to, ka mums ir jāsāk domāt par piegādātāju kā
cik zaļi viņš domā, ar kādām mašīnām viņš piegādā. Un, protams, ka ir jāsāk ar tiem lielākajiem piegādātājiem. Ja mēs no milzīga sarasta izvēlamies, mēs izvēlēsimies kurjeru, kurš ir zaļāks, tas neko nedod. Ir jāsāk ar lielākiem, kas mums dos to lielāko pienesumu mūsu atskaitē. Bet tā ir jau 3 līmeņu tālāk domāšana, jo pirmais ir saprast, kur mēs iegūstam datus. Tas ir par CO2 emisijām, tas ir gan no lidojumiem un komandējumiem. Piemēram, vai visos komandējumos ir tiešām jādodas, vai tas ir iespējams attēlināti, tad tos mērķus un ko mēs gribam sasniegt. Nākamā gadā, ja mēs augam, mēs ceļosim vairāk, mums būs vairāk emisiju, jo mums ir vairāk jābrauc, bet vienkārši to mēģināt visu arī aprakstīt un saprast, kāds tad ir tas izējas punkts. Dati ir izmētāti dažādās vietās. Pēc jaunās regulas mēs skatījāmies, ka ir vairāk kā 1000 datu kopas jāatrod, lai aizpildītu vienu atskaiti, kas ir milzīgs apjoms. Tādēļ arī mēs uzskatām, ka tas ir jādara sistēmā. Tad man uzreiz ir jautājums, tās ir 1000 datu kopas, tātad pretī vajag cilvēku, kas saprot šīs datu kopas, kas saprot sistēmu. Kur atrast šādu cilvēku, kur atrast šīs zināšanas, ko iemācīt kādam cilvēkam, lai viņš spētu tikt galā ar šo uzdevumu? Es ticu, ka nav pietiekami cilvēku, lai visiem maziem un vidējiem uzņēmumiem būtu šāds cilvēks ar tādām zināšanām. Attiecīgi ir jāatrod sistēma, kur var soli pa solim ar apmācību. Vai tev ir darba drošības instrukcija? Ja tev ir, ieliec checkboxi. Tā tad visticamāk tu izpildi vismaz dažas, un tas palīdzēs aizpildīt atskaites. Ir izcili, ja ir speciālisti, komandas un analītika, kas var aizpildīt, bet maziem vidējiem tas nebūs. Tāpēc ir jāsāk ar absolūtu minimumu un ar lai ir daži izējas dati vai vismaz izpratni, kur tad viņus meklēt. Darba drošībā jau ir vismaz kaut kas, vai komunālo maksājumu rēķinos ir, vai ir A+ birojas, vai ir cits, vai vispār mēs zinām savu līmeni savam birojam, vai tas ir tikai tur ekskluzīva vieta, vai tas ir enerģijas patēriņš. Arī tas nav zināms visiem. Vai kā mēs apsaimniekojam savus atkritumus, arī to daudzi nezin, vai arī, ja zin, cik veiksmīgi viņi tiek šķiroti tur tālāk, arī to mēs bieži varam nezināt, un tas ir vienkārši saprast, kas tad ir mūsu piegādātāji. Ja agrāk bankām bija jāizvērtē AMLs, tagad ir ne tikai AMLs, bet šī CO2 emisija būs pirmais, ko lūgs izvērtēt. Pēc tavas pieredzes šobrīd uzņēmumu līmenī Latvijā, kas tās lietas, kurām primāri uzņēmumi pievērš uzmanību un kuras visātrāk var gan saprast, gan izvērtēt, gan arī pieņemt kaut kādas reālas darbības, lai, piemēram, samazinātu savu ietekmi uz dabu? Piemēram, elektroauto, manuprāt, šobrīd ir tāds ļoti populārs un salīdzinoši viegls, kad pieņem lēmumu, kad atjaunojot autoparku, izmantos elektroauto. Jo tas ir uzņēmuma lēmums un viss, un vai kamēr nolieto un ir gatavi vadību viņus mainīt, vai arī maina uz tiem. Tas, manuprāt, ir tāds ļoti populārs, un attiecīgi arī atskaitēs ir atsevišķi jāuzskata benzīns, dīzelis un elektroauto, un tas tavu atskaitu uzlabo. Atkal tas ir steigti, kad pa nozarēm jāskatās. Protams, kad gāzes un elektrības, enerģijas resursu maiņa ražošanas uzņēmumiem, bet tas ir milzīgs arī ieguldījums. Un te ir jāskatās, jo tie, kas būs celmlauži, tā izmaksa būs milzīga, un tā starpība, vai to spēs nofinansēt, tas arī ir jāskatās, jo jāatcerās, uzņēmuma mērķis ir pelnīt. Un bieži arī ilgtspēja tiek aizzaļmaldināts, ka tā ir labdarība, bet tā nebūtu jābūt. Tam visam var pretī likt finanses, un vienkārši interesanti domājot, saprotot, un interesanti tas nav nelegāli, bet ļoti legāli, bet kreatīvi saprotot to problēmu un kā to problēmu var risināt, izdarot sabiedrībai apkārt labi. Un tas arī ir iespējams ar korporatīvos pasākumus to pašu izglītot savus darbiniekus ar to, ka stādot mežu vēl kaut kādas aktīvas darbības. Ja tu zini, ka tavs uzņēmums ir naftas ražošanas uzņēmums, tev ir jāpopularizē vismaz cits veids. Un tas nav obligāti vienmēr, ka tu vari samazināt, jo tavs bizness nav bez CO2, tas ir ok, bet domāt, ko tu vari darīt, lai pretī izdarītu vairāk laba. Es esmu pamanījis tādu tendenci, ka ir lielie naftas uzņēmumi, kur šobrīd skatās tieši biogāzes ražošanas virzienā, gan diversificējot viņu šo piedāvātos energoavotus, gan arī mēģinot kļūt zaļāk, jo visticamāk šim naftas uzņēmumam ļoti grūti būt pa īstam zaļam, zinot, ka nafta ir unikāls dabas resurs. Tieši tā. Un arī, man liekas, ka viņi sāk par to savā stacijās likt šo elektrouzlādi vai vēl kaut ko, rādot to pret šo, dodam kaut ko labu.
Tu pieminēji iepriekš arī tehnoloģijas. Mūsdienās ļoti populāra lieta ir šis AI, tā teikt, un ChatGPT. Vai ir iespēja izmantot arī šos rīkus kaut kā, lai atvieglotu uzņēmumu centienus ESG kontekstā? Mēs savā izveidotajā sistēmā to jau izmantojam, bet vajag pareizos atslēgvārdus, un to mēs palīdzam ar aptauju. Tu veic aptauju, uzdodot jautājumus, un šos aptaujas vārdus, kas iznāk, ieliekot ChatGPT, tev iedod konceptu, kas tajā vietā ir jāraksta. Un tad jau ir vieglāk pielāgot, jā, šis ir pareizi, tas ir par mani, un kas nav, tad nē, es domāju, ka tas ir obligāti jāizmanto, jo, ja to darīs cilvēks un domās šos tekstus, vienkārši tas ir milzīgs laiks un resursi un nauda, un atkārtošos, tam tā nebūtu jābūt. Man liekas, ka mūsu šīs dienas saruna ir pilnīgi citā līmenī, jo mēs runājam par ļoti sarežģītām lietām, par datiem, kas jāiegūst, par atskaitēm, kas jāuzģenerē, un galu galā par mākslīgo intelektu, kas mums palīdz apkopojot pasaulē pastāvošās zināšanas, radīt droši vien gan stratēģijas, pasakot priekšā, ko darīt, gan arī gal beigās uzģenerēt šo te atskaiti, pasakot, kas tad ir bijis vai nav bijis pareizi. Ja? Jā, un arī palīdzot ar idejām, kā tad uzlabot. Manuprāt, tas jau ir pats galvenais. Ja mēs varam izmantot šo intelektu, lai iegūtu idejas, ko tad un kā uzlabot, kāpēc lai to nedarītu? Un lai cilvēks dara tās darbības, kas ir. Jo tam visam galā jau tāpat paliek cilvēks, kam ir jāiedod tās atbildes, kā tad notiek patiesībā uzņēmumā. Tev var iedot daudz teksta, bet tev ir jāpielāgo savam uzņēmumam, un tas ir daudz vieglāk nekā rakstīt tekstu. Varbūt pastāst, kā izskatās vidējais mitigate klients un kā viņš līdz jums nonāk? Mums pagaidām mēs nevaram saukt par vidējo, tieši šai sistēmai par vidējo klientu ir grūti nosaukt jebko, jo viņi ir jauna un šī atskaita būs jāsāk nodot tikai nākamā gadā. Šobrīd tie ir lieli uzņēmumi, kuri gribētu, lai sistēmu sāk lietot viņu mazie uzņēmumi apakšnieki. Viņu lietot un apakšnieki. Un kāpēc? Jo viņu dati tad automātiski, ja viņi mazie uzņēmumi atļautu saņemt datus un vienkārši viņi integrētos un nebūtu jāvāc. Jo liela problēma ir, ka būs no visiem piegādātājiem jāsaņem konkrēti dati. Viņi visticamāk būs ļoti dažādās formās, dažādi aprēķināti, ja visi lietos vienu sistēmu, vismaz viena tādas grupas uzņēmumu ietvaros, un savi piegādātāji tiks ievadīti šajā sistēmā, tas palīdzēs ātrāk dabūt atskaites. Tā kā es teiktu, ka mēs bijām domājuši, ka mūsu klients būs mazais vidējs uzņēmums, kas pats gribēs būt zaļš un nest zaļo karogu. Patiesībā ir, ka tie lielie uzņēmumi, kurš saprot, ka viņiem jau bankas finansējuma saņemšanai prasa datus, un viņiem vajag, lai viņu piegādātājiem ir sistēmas, kuras nav, un attiecīgi viņi izsūta un saka, lūdzu, aizpildiet, palīdziet un tā. Okay. Tad būtībā šī jaunā regula nosaka to, ka būs jāatskaitās nākamajā gadā par šo gadu. Jā, ne visiem biržā kotētiem uzņēmumiem, bankām, bet lai bankas atskaitītos. Dzirdēju arī Ilzas Zeltners sarunā ar tevi, ka viņi saka, viņi jau prasa šīs atskaites, ja grib saņemt kredītus. Attiecīgi būs noteiktas formas atskaites no nākamā gada. Ar likumu tas būs diezgan mazam skaitam uzņēmumu, bet ļoti lielam skaitam tas attieksies pakārtoti. Tā kā būs viena konkrēta forma. Bet jebkurā gadījumā tas principā nozīmē to, ka lielākajai daļai Latvijā, vidējo un lielo uzņēmumu būtu jau šī gada griezumā jāsāk domāt gan par ilgtspēju, gan par to, kas ir ilgtspēja viņu uzņēmumā, gan jānodefinē kaut kādi vismaz primitīvie mērķi un jānoskaidro, kāda ir nākotnes atskaitīšanās forma un kad viņi būs saistoši. Ja? Pat vairāk būtu pat jāsāk uztaisīt to pirmo atskaiti, lai saprastu, ko te var uzlabot, lai tā pirmā publiskā atskaite ir laba, jo mēs nezinām. Jo mēs tādā rakursā, pat tie, kas ir taisījuši atskaites, nav vākuši. Ja iepriekš bija dažādas citādas atskaites, tagad visai Eiropai būs vienota forma ar domu, lai vieglāk salīdzināt datus. Attiecīgi, es teiktu, ka lieliem uzņēmumiem ir jau jāuztaisa savu pirmā atskaita, ko var nepubliskot, bet saprast, šie ir rādītāji, ko var uzlabot. Ja tas būs tāpat kā finansu atskaita, reizē ar gada pārskatu. Tas pārskatu periods ir iepriekšējais gads. Ja atskaita ir tagad, ir pusgads, kur vēl var kaut ko samainīt, lai būtu labāka atskaita. Jo bieži tās ir mazas darbības, kas var jau izmainīt datus. Pēc tavas pieredzes uzņēmums, kas atnāk, cik viņš daudz mūsdienās pats saprot no ilgtspējas un kas ir tās galvenās problēmas, varbūt, ko viņš neredz vai nesaprot? Ļoti dažādi. Tur, kur ir ilgtspējas speciālisti vai komandas, ir izglītoti,
par jauno regulu netika izglītoti, jo viņi ir ilgi muļāti, tā var teikt, un beidzot ir pieņemta, bet tā kā jātaisa, visi vēl taisa pēc iepriekšējā gadu standartiem atskaitas šogad, tad vēl nav iedziļinājušies, bet vismaz saprot. Un ir ļoti liela daļa, kas domā, ka tas ir sieviešu, vīriešu vienlīdzības skaits uzņēmumā, ir dzirdējuši par vārdu emisijas, bet neiedomājās, kur viņas savākt un kur vispār sākt. Un par G burtiņu, kas ir laba pārvaldība, ir vēl mazāk sapratne. Ko tad ar to darīt? Super, pieskārāmies G burtiņam, kurš iespējams ir ilgspējas kontekstā vismazāk apspriestais burts. No tavas pieredzes, kas ir tās galvenās lietas, ko tajā pārvaldības kontekstā, ko simbolizē G burts ESG saīsinājumā, ko uzņēmums var darīt, ko darīt īpašnieki, cilvēki, kas strādā uzņēmumā, lai uzlabotu situāciju un vispār saprast, kur uzņēmums atrodas? Es teiktu, ka tā pārvaldība ir Latvijas kontekstā, tas ir skaidra uzņēmuma struktūra, kas par ko atbild, un tas publiskais telps šiem uzņēmumu pārvaldītājiem. Tādā pasaules kontekstā varbūt tas ir pat mazāk, bet Latvijā tā kā šīs ESG atskaites prasa bankas, un bankas skatās tieši uz šo pārvaldītāju īpašnieku publisko tēlu. Un publisko tēlu veido mēdī. Tādā es teiktu, ka ir tāds pressure on visiem, kas vada uzņēmumus. Tas no vienas puses tas ir pressures uz tiem, kas vada uzņēmumu, bet no otras puses gribētu teikt, ka tas arī zināmā mērā uzliek standartus pašam uzņēmumam, ka viņam ne tikai ir jāizliekās, esam par labu pārvaldību, bet arī jābūt labi pārvaldītam. Protams, tas arī ir par to, ka gada pārskatā un visur pārējais, kāda ir tava uzņēmuma struktūra un schēmas, tas arī ir viss redzams, un tas arī ir zem G burta patiesībā. Un kas ir tavas sadarbības partneri tieši tādā AML ziņā un citur. Es teiktu, ka tas ir tas, kas būtu jāreportē G, bet atkal vairāk ir publiskā telpā ir pievērsta uzmanību uz sieviešu un vīriešu sadalījumu valdē. Man kā sievietēm, man liekas, es varu par to runāt, es piekrītu, viņām ir jābūt, mēs esam visi vienādi cilvēki, kāpēc lai mēs nebūtu līdzīgi, bet tas nav pats svarīgākais, ko mēra G burts, tas ir viens no, un pavisam mazs aspekts. Tur ir daudz lietas, kā mēra īpašnieku un valdes sadali. Mitigate izklausās ir ļoti pieredzējušos jautājumos. Vai tu vari padalīties ar noslēpumu, kur jūs smelties šīs zināšanas, un varbūt cilvēkiem, kas noklausoties šo sarunu, vēlēsies savā uzņēmumā attīstīt šīs zināšanas, kur viņiem būtu jādodas, lai kursi, pasniedzēji, semināri, konferences? Godīgi, mēs esam bijuši ilgtspējas konferencē arī tagad, kas notika ilgbūtības konference, bet mēs lasījām direktīvu, kad viņi vēl bija, visu direktīvas dokumenti, jo mēs veidojām sistēmu, kad direktīva vēl līdz galam nebija pieņemta. Mums jau septembrī bija sistēma, direktīva pieņēma galēji janvārī. Attiecīgi mēs lasījām visus šos pamatojumus, kāpēc. Un tas ļoti palīdzēja mums izprast, kā tas ir mainījies. Un pie katra kāpēc, atkal meklējot informāciju, vai Latvijā ir kurs, es esmu certificēta Eiropas ilgtspējas finansu advisor. Vai tas man deva tādus zināšanas, es teiktu, tas vairāk pārbaudīja manas zināšanas, vai es zinu, kura institūcija ko pārbauda, bet tas nedeva man pēc zināšanas pēc būtības. Tas tiešām šīs jaunās direktīvas pavada dokumenti, kas ir milzīgs apjoms dokumentu, bet tas, lai dziļi saprastu, kāpēc. Jo, lai saprastu, ko vajag cilvēkiem, vajag kāpēc. Kāpēc tas vispār ir pieņems un kas ar to domāts, jo ir ļoti sarežģīta valoda šajos dokumentos, gala direktīvā. Pasaka varbūt vienkāršā valodā, tad kāpēc? Kāpēc ir šī direktīva? Kāpēc mums par to būtu jādomā? Tāpēc, ka, lai mēs varam viegli salīdzināt datus un lai mēs varētu saprast, lai mēs varētu salīdzināt ne tikai cenu, kā cenu mēs viegli saprotam, bet arī ilgtspējas datus viegli un vienādi. Dažādiem uzņēmumiem šobrīd dažādas atskaites, viņas vienkārši tā kā skaists marketinga materiāls, kur iespējams ir daudz informācijas, bet viņi nav strukturēti salīdzināmi. Tagad būs salīdzināmi, web formātā obligāti šīm būs jābūt. Un, attiecīgi, ar laiku viss tas arī sinhronizēsies kopīgi Eiropā, un tu vari vienkārši iet un salīdzināt uzņēmumus, saklikšķināt, pēc konkrētiem rādījumiem salīdzināt. Tas būs objektīvi. Tagad visi ilgtspēja ir balstīta uz subjektīvu viedokli, neviens to nerevidē. Un, tas ir mans viedoklis, ka tas ir tāds
ļoti daudz ir atkarīgs no tādas mārketinga komandas, kā var izcelt, lai iet tas nevis uz datiem, kas ir balstīti tādā objektīvos datos. Labi. Sarunas sākumā tu pieminēji, ka ilgtspēja ir uzdevums arī veicināt pelnīt spēju. Jā. Vai ir kādi knifiņi, ar kuriem tu vari mums šodien pastāstīt, ko izmanto jūsu klienti, pie kuriem viņi nonākuši, izmantojot šos datus un jūsu piedāvātos risinājumus? Viņi tikai sāk vākt datus, bet tas pirmais noteikti ir saprotot, ka piegādātājiem ir ļoti augsts CO2 emisijas. Kad līdz tam tiek, tad saprot, paprasot piedāvājumu, saprot, ka iespējams var lētāk, tuvāk pirkt preces, samazinot šīs emisijas un atrodot preces tuvāk, jo bieži ir veci ieradumi un ieraugot datus, ir motivācija mainīt vecus ieradumus pret jauniem, kas ir pat lētāki. Jo mēs ir lietas, kas liekas, tas taču vienmēr tā ir, tur DHL īstenībā varbūt ir jauns, man nav nekas pret DHL, bet vienkārši dažādas ļoti lietas, kas ir ierastas, vienkārši ir jauns veids, ieraugot jaunus datus, kas ir augsti. Tā kā agrāk tu ieraugi vienu augstu cenu, paskatāmies alternatīvu. Tagad ir vēl viena dati, ka tu sāc meklēt alternatīvas, kas pirms tam likās nesvarīgi. Un tas ir tas galvenais, un tas ir pa mazām lietām ietaupīt. Tādi lieli un būtiski vēl nav, jo nav tik daudz datu savākt. Datu savākšanai vajag aptuveni gadu. Visticamāk, pēc manas pieredzes, tas, ko es esmu redzējis, ka ļoti liela lieta ir materiāla ietilpība. Gala produkti vienalga, vai tās ir dažādas izēvielas vai iepakojums vai vieta transportā, ko tas aizņem. Un, manuprāt, tieši šī datu zinātne lielā mērā palīdz uzņēmējiem pieņemt pareizos lēmumus. Īpaši, ja tev ir jāved tas gala produkts pāri visai Eiropai pie gala patērētāja. Vismaz tas, ar ko mēs esam saskārušies, tieši kādas tehnoloģijas izmantot, lai pēc iespējas lielāku vai smagāku kravu aizvestu līdz tam gala pircējiem, jo mums tomēr maksā pa tonnām. Tas viens no mūsu secinājumiem, ka izmantojot speciāls aparāts, kas sakrat šos pārstrādātās pētpudeļu pārslas, var būtiski palielināt svaru, kuru mēs vedam un samazināt gan CO2 emisijas, gan arī transporta izmaksas uz vienu aizvesto tonu. Es pat to nezināju, bet šādi knifi ir tas, par ko būs jāizdomājās, ja mēs vērtēsim vairāk faktorus un kas būs, ja būs vairāk dati. Jā. Super, liels tev paldies par sarunu. Man liekas, šis bija tiešām aizraujoši uzzināt, ka arī data science un modernās tehnoloģijas ChatGPT var palīdzēt strādāt ar ilgtspēju. Es ceru, ka mūsu klausītāji zvanīs Mitigate, lai izmantotu jūsu pakalpojumus un palīdzētu kopīgi. Platforma ir bezmaksas. Viņa tiešām ir bezmaksas. Vienkārši sāciet pildīt savus datus. Mēs gribam, lai cilvēki, lai mēs visā Eiropā esam pirmie ar visforšākajiem datiem, lai mēs varam izmantot piedalīties zaļos iepirkumos, ja tas būs obligāti visiem, lai piedalītos iepirkumos Eiropā. Kāpēc vai nebūtu? Man liekas, ka šis ir tieši atslēgas vārds, ka principā pirmie soļi bezmaksas platforma, kurā viss ir pateikts priekšā. Un es domāju, tas tiešām Latvijai konkurētspējas veicināšanai ļoti svarīgs solis priekš. Liels paldies! Paldies!